Hei, sveiks, meitenes, kā jūs iet? Šajā video es gribu padalīties, pastāstīt dažas ziņas un dažas arī priecīgas, foršas ziņas, idejas, kādas man ir atnākušas pēdējās dienās, kas man grozās pa galvu. Un par vienu jaunu, jauku foršu lietu, ko mēs visi kopā varētu sākt pirmdien. Tātad, respektīvi, tas ir tāds, es nezinu, kā jūs katra esat sākuši savu iekšējo garīgo ceļu, iekšējo izaugsmi meditēt, un kas bija tas ceļš, kas jūs aizved pie tās, tas ļoti interesants, priecāšos jūs padalīsties, un kādas bija tās gaidas, kas bija, wow, nu kā tad tas būs, ja? Personīgi viena no tā domāju bija tāda, nu es tagad aupošu, es tagad izstrādāšu visu savas lietas, es tagad meditēšu, un es dzīvošu viegli, labi, jauki, laimīgi, man nebūs sarežģītu situāciju, grūtu, ja, un dažādi izaicinājumi dzīvē. Es, protams, sapratu, ka tā ir ilūzija, bet man bija tas, vienkārši sēdēšu kā uz pūkaini zelta mākoņu malīs. Protams, ka tas ceļš ir savādāks, un tie ir nepārtraukti izaicinājumi, ir jāiet cauri grūtībām, ir jāmācās skatīties, kur mēs mākslīgi manifestējam, radam grūtības, un kur mēs varam to nedarīt, bet, tad, respektīvi, ir šie te momenti, un kā jūs daži no jums zina, vai daudz, kad man pašai ir izaicinājuši posmas dzīvē, kur man ir jāieskat acīs vienas no savām lielākajām bailēm un fobiskām bailēm, ja? Un tas milzīgais, kas ir tas, kā es eju tam cauri. Es eju tam cauri izjūtot sevi, augot, priecājoties, protams, ar dažādām emocijām un mīlot, pieņemot emocijas, ļaujot būt emocijām un saskatot tajā ļoti atbrīvojošu, ļoti pamācošu pieredzi un tiešām jūtoties labi, emocionāli, labi un priecīgi, ja, un fokusēties uz labajām lietām, kuras pretējā gadījumā būtu bez meditācijām un elpošanas, ja, es būtu pilnīgā panikā un pilnīgā ārprātā šausmās un saredzētu tikai slikto tajā visā situācijā un pilnīgā baiļu tādā varā, ja, un negatīvo emociju varā, ja, tas ir tas lielākais miljons, ko es redzu, ko man ir devusi man pašai personīgi iekšēji izaugsme, elpošana, meditācijas, tas ir tas, ka es varu šādai situācijai iziet cauri pilnīgi citā emocionālā stāvoklī, ja. Un tāpēc, mīļās meitenes, pirmdien mēs varam sākt kopā meditāciju, izaicinājumu vai meditāciju. Jā, kāpēc gan nesaukt to par izaicinājumu nedēļu, jo es kādu laiciņu atpakaļ radīju balss ierakstus, kur es spēlēju handpenu, mošanās meditācijas, atmodini sevi dzīvē saskaņā ar savu dievišķo būtību. Mums ir lieliski, fantastiska dievišķā būtība. Tas arī man ir ļoti svarīgi, ka mēs dzīvojam saskaņā ar savu dvēseli, radam, priecājamies, baudam un atmodinam to radošo enerģiju un to spēku, kas mums palīdz patiešām iet mūsu patieso autentisko ceļu un tiešām darīt to, kas mums no sirds patīk un priecāties, milzīgi prieka enerģija, ja? Tad es esmu radījuši šīs meditācijas, un tās ir meditācijas katrai nedēļas dienai, un viņas ir pildāmas no rīta mostoties. Kad jūs katra mostaties, ja, tad tās ir 5 līdz 15 minūtes katru rītu, jums mazliet ātrāk jāpamostās un sākt rītu ar šo meditāciju. Jo kā mēs sākam savu rītu, mēs absolūti pamainām, varam pamainīt pilnīgi pozitīvi ietekmēt savas dienas gaitu, ja. Tas ir ļoti svarīgi, kā mēs sākam savus rītus, un handpens palīdz pāriet no nakts tās pieredzes uz rīta pieredzi, un viņas ir ļoti iepriecinošas, ļoti radošas un ļoti, ļoti īpašas. Viņas radot, es jūtu apbrīnojam prieku, un dievišķa enerģija caur mani ļoti spēcīgi plūda tajā brīdī, tad viņas ir spēcīgas, viņas ir vērtīgas, viņas ir super foršas, radītas ar prieku, mīlestību,
lai palīdzētu dzīvot labāk. Un tām meitenēm, kas pilda, tiešām ir brīnišķīgas atsauksmes un ka visu dienu, nedēļu norit pavisam savādāk. Ja? Tā kā es priecāšos meditēt ar jums kopā šos te rītus, šās te meditācijas, un es viņus jums piedāvāju ar atlaidi. To enerģijas apmaiņu, to visu es uzrakstīšu aprakstā, ja, un tad tur ir 7 meditācijas, un klāt vēl 3 rīta dzīvo 3 superīgs video nodarbības, ja, video meditācijas ar elpošanu. Ko vēl šīs meditācijas dod, viņas palīdz sadziedēt nervu sistēmu, tur ir specifiski tāda elpošana, un viņas specifiski tādas, lai mēs arī dziedētu savu nervu sistēmu un atjaunotos un ietu dienai cauri ar citu enerģiju tiešām. Ja? Viņas palīdz tiešām iziet dienai cauri ar citu enerģiju. Tā kā es jūs aicinu pievienoties, un tad ir šīs te meditācijas, šis komplekts, kas jums paliek mūža lietošanā. Un nākošu otrdienu, man liekas, tas 13. augusts, ja, mums būs 7:30 Zooms, kur mēs tad varēsim izrunāt, jūs man varēsiet uzdot jautājumus, mēs varēsim izrunāt visādas tēmas, lai turpinot pildīt šīs meditācijas, jums būtu arī cits efekts un cits spēks. Tā kā būs jautri, labi, forši, jo patiešām, un tā ir ikdienas lieta, meditācija, darbs ar elpu, tas nav kampaņveidīgi, tā ir ikdiena. Ja, tā ir ikdiena. Ja es to būtu darījusi, kaut kādu brīdi es to padaru un tāpēc nedaru, nebūtu tas efekts viennozīmīgi, tas tā nenotiek. Tā kā ieviešam kaut ko brīnišķīgu, skaistu uzdāvinām sev, uzdāvini sev kaut ko brīnišķīgu, un tu vari uzdāvināt sev lielisku dienas sākumu, un tu vari uzdāvināt sev lielisku dienu, un pamazām tad tu uzdāvini sev lielisku dzīvi. Tiekamies meditācijās, vairāk izlasi lūdzu aprakstā, un ja ir kādi jautājumi, man noteikti jautā aprakstā, būs arī pievienos telefons. Superīgs un foršs vakars. Atā!